Artis Gulbis, mugurkaula ķirurgs, vertebrologs, pieredze mugurkaula ķirurģijas jomā 20 gadi. Pārstāvu strādāju ortoklinikā un veselības centrā 4. Dažādos pētījumos, kas ir veikti ne tikai varbūt tās Amerikas kontinentā, bet arī Eiropā tuvumā esošajos, ko mēs paskatāmies, kas ir ļoti spēcīgs reģistrs Skandināvijā, piemēram, Norvēģijā. Daudz, kur tiek jautāts un, teiksim, tieši uzdot šie varbūt tās interesējušie jautājumi attiecībā, kādā tad dziļumā varētu cilvēks lekt uz galvas ūdenī. Es savā pieredzē teikšu tā, ka labāk nelikt vispār uz galvas, es pat bērniem neļauju uz kājām likt, es domāju no tramplīna, ja jūs domājat. Ja. Bet, ja, protams, mēs skatāmies precīzāk ciparos, tad tas dziļums, kādā varētu lekt uz galvas, ja mēs pieņemam to kā tādu paaugstinājumu, kā tramplīnu, samēru robežās, ne jau no klints vai tā, ir jābūt vismaz 3,5 līdz 4 metriem. Vismaz. Tas nozīmē, ka vidēji tas ir 2 reizes dziļumam jābūt lielākam nekā ir tavs augums. Bet neskatoties uz visu to, ir iespējams tāpat tās gūt šīs traumas, tāpēc, ka ir dažādi citi parametri, kas to nosaka, piemēram, ķermeņa svars, viņa, teiksim, paša tas stāvoklis un dažādi tie lecieni un tā tālāk. Otrā lieta, ko es gribētu teikt, ka visu pamats tomēr būtu šie preventīvie pasākumi jāveic skolās. Un, ja mēs paskatāmies Kanādā, ir ļoti labs reģistrs uztaisīts. Ne reģistrs, bet, teiksim, tāda mājaslapa, angliski viņš saucās Think First, papriekš padomā, domā pirms dari, teiksim tā. Un viņus iepazīstina šādu ne tikai traumas, vasaras traumas uz galvas lecot ūdenī, bet ir ļoti daudz grupas iekšā. Piemēram, cilvēkam patīk ekstrēma sports, kā es minēju, zirgi, vienalga. Dažādi wakeboardi, piemēram, sporta, dažādas agresīvas citas aktivitātes, kas varētu, piemēram, kas saistīts ar tehniku, vienalga motocross vai auto, vienalga kāds cits. Viņi tiek iepazīstināti un sevišķi tajās sadaļās, kur tie bērni varbūt tās domā nodarboties, vai, teiksim, viņi iet kaut kādos pulciņos, viņus pa priekšu instruē un iepazīstina ar to, kādi ir šie riski, kā gūt šīs traumas un kā no viņām izvairīties.